Re! Viss ēters ir te! Pasaules nozīmīgākā bērnu grāmatniecības profesionāļu tikšanās starptautiskajā Boloņas grāmatu tirgū šogad klātienē norisinās no 21. Līdz 24. Martam. Prestižo balvu gada labākais bērnu grāmatu izdevējs par augsto profesionalitāti piešķir jau 10. Reizi. Šogad pēc 5 gadu gaidīšanas nominētu kandidātu statusā to beidzot saņēma Latvijas izdevniecība Liels un Mass. Tas ieguvums noteikti lielākais ir izdevniecības pamanāmība šajā starptautiskajā vidē un citu izdevēju interesi par mums, līdz ar to arī par mūsu grāmatām papildus. No, tā tas ir tāds prestižs, kas veicina arī to, ka kolēģi interesēs. Balvai gadu tiek nominētas izdevniecības no 6 pasaules daļām – Eiropas, Āzijas, Okeānijas, Āfrikas, Latiņamerikas un Ziemeļamerikas. Finālam no katra reģiona tiek izvirzīti 5 izdevēji. Ar Liels un Mass par labākā Eiropas bērnu grāmatu izdevēja titulu sacentās 2 izdevēji no Francijas, kā arī izdevēji no Krievijas un Polijas. Par nominētajām izdevniecībām balsoja starptautiskā Boloņas bērnu grāmatu tirgus reģistrētie dalībnieki. Diemžēl priecīgo akal satikšanās prieku izstādē aptumšo karš Ukrainā. Tā ir tāda dīvaina sajūta, ka mēs te visi esam sabraukuši, visi ir tā kā parasti, bet jā, mūsu kolēģi no Ukrainas tur nav. Tie mums ir pat blakus, ir Ukrainas stends, kas ir tukšs. Uz sienām ir uzraksti Stand with Ukraine un aicinājums atbalstīt, turpināt pirkt tiesības un tūpot nezotam grāmatas. Ir arī liels uzraksts, šis stends šogad ir tukšs, jo mēs esam frontē. Boloņas bērnu grāmatu tirgū augsti novērtēta arī Liels un Mass izdotā Luīzes Pastoras grāmata Laimes bērni ar Evijas Pintānas ilustrācijām. Tās saņēma balvu, ko žūrija gadu piešķir īpaši novatoriskai bērnu grāmatai. Līga Gaigala un Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.